Kariņa lidojumu krīze ir neloģiska. Es jums vēlos to izskaidrot pie viena turpinot Project Zomboid CDDA izaicinājumu spēles gaitu. Tātad Krišjāns Kariņš bija mūsu ministru prezidents, tad viņš bija ārlietu ministrs, viņš atkāpās. Par to laikam visi ir dzirdējuši. Bet šī atkāpšanās ir samērā neloģiska. Viss šis skandāls ir neloģisks. Un nu, tas centrālais arguments šāda viedokļa pamatošanai viennozīmīgi ir tas, ka pats Kariņš ar savu jauno vienotību ir pirms tam bijis iepīts visādos korupcijas skandālos. Viņi taču ir pirms tam zaguši pa labu pa kreisi. Tas ekonomiskais kaitējums, ko Kariņš nodarījis valstī, ir uz citu zagšanas afēru fona niecīgs. Tas ir 500 000. Tā ir nozagta summa, kas ir vairāk tipiska kaut kādai pašvaldībai. Ne valsts līmenim. Un attiecīgi viņš pilnīgi pamatot saka, ka viņš nesaprot, par ko iet runa. Viņš tagad, protams, nevar tā skaidri teikt, jau, mēs tur zagām, mēs tur sēmojām, ja? Un ko jūs te ķeriet stresu, šitais cipars ir baigi mas. Tas bija tāds mazais blaku sēmošanas projekts. Ja? Viņš tā nevar atvērti mēdījiem teikt. Bet savā galvā ar lielu varbūtību viņš tā domā. Tāpēc viņš uzvadas tā, nu, kā viņš uzvadas. Tāpēc viņš visu laiku izlieks, ka viņš nesaprot, pa ko iet runa. Jo, nu, labi, viņš izliekas tajā ziņā, ka viņš nezin pa visām tām korupcijas lietām. Bet viņa galvā, viņa domāšanā, viņš zina, kas notiek. Viņš taču tur ir iepīts iekšā. Tas nav iespējams, ka viņš kā viens no jaunās vienotības elites cilvēkiem nezin pa visām šīm nekrietnībām. Es varētu uzskaitīt daudz un detalizēti, bet es jums saku vienkārši, nu, pameklējiet informāciju par korupcijas skandāliem pēdējos gados, vienkārši izmantojiet arī jūsu atmiņu. Un tur ainava ātri vien paliks pavisam, pavisam skaidra. Nu, tie skandāli ir bijuši ļoti daudzi un regulāri. Korupcija faktiski jaunai vienotībai ir, nu kā, priekšnosacījums politiskai darbībai. Tā nav viņu politiskās darbības blakus parādība, bet gan, nu, dziļi viņu DNA iekļauts iekšā. Vispirms nāk vēlme zakt no valsts, un tad nāk politikas veidošana. Kaut kā tā var aprakstīt to vienotības būtību manā redzējumā. No otras puses, protams, pareizi, ka viņš atkāpas, jo nu, viņš objektīvi izdarīja kaut ko sliktu, ko nevajadzēja darīt. Un, nu, pareizi, ka viņi tagad sāk mēģināt vajāt, ņemot vērā Latvijas tiesu praksi un to, ka prokuratūra bieži vien tā īsti nerubīja, kas notiek, un tur arī ir visādas aplokšņu un melnās naudas epizodes, var pieņemt, ka kaut ko viņi izmeklēs, kaut ko viņi bīdīs, bet tas izšķibēs. Tas ar laiku izšķibēs. Sevišķi arī ņemot vērā to, ka tiesneši, kur to lietu iztiesā, arī ir, nu, jau pēc sistēmas dizaina, pēc tiesu sistēmas dizaina ļoti labvēlīgi noskaņot pret visāda veida korupcijām, ļoti labvēlīgi noskaņot pret kukuļdošanām un tā tālāk. Jo vienkārši, nu, kā jau es vairāk reizes esmu izcēlis, Latvijā nepastāv efektīva tiesu kontrola. Tiesneši var brīvi ņemt kukuļus, viņiem par to nekas nenotiek. Tā Latvijā tiešām ir. Un, nu, ja mēs runājam par to soda apjomu, kādu Kariņam reāli vajadzētu,
Un es šeit vēlos pieminēt vienu incidentu no Zemgales rajona tiesas, kur es biju pieminējis saistībā ar vienu bērnu slepkavas Viktora Aihmaņa sižetu. Nu, kur es stāstīju par to, kā viņš to tiesu manipulē. Un tur bija no tās Zemgales rajona tiesas piespriedzis 3 mēnešu cietumsots. Reāls, nevis nosacītais, reāls cietumsots vienam cilvēkam, kas bija zadzis lapu būtēji. Tam lapu būtējiem vērtība bija 350 eiro. Nu, sanāk, ka, jā, kaut kur mazlietiņ virs 100 nozaktajiem eiro, sanāk viens mēnesis cietumā. Nu, kariņa lidojumu radītais kaitējums kopā ir 500 tūkstoši eiro. Labi, tur daļa bija pret Eiropas Savienību, daļa Eiropas Savienību finansēja, un daļa finansēja Latviju. Pēc Latvijas valsti tas cipars ir mazāks, bet nu tik un tā, viņš ir 100 tūkstošu mērams un ejot pēc šīs metodikas, kas pēc Zemgales rajona tiesas domām ir taisnīga, viņam nu faktiski būtu jāsēž visu mūžu cietumā, mūža cietumsots. Šeit es tiešām neko jaunu neizdomāju. Neko radikāli neiesāk. Es vienkārši atsaucos uz Zemgales rajona tiesas spriedumu, kur, nu, faktiski nebija nekāds satraukums, nebija kāda ažiotāža, nebija nekāda krīze valstī. Cilvēks nozaga mantu 350 eiro vērtība, pat ne no valsts, bet gan no privātā, nu, viņam par to piesprieda 3 mēnešus aizrestē. Tāda ir mūsu tiesu sistēma, tas skaitas mūsu valstī taisnīgi. Nu, ja ir nozakti kaut kur 300 tūkstoši, protams, tam sodam vajadzētu būt proporcionāli lielākam, jā. Un tad sanāk tur diezgan bargs tas sods. Par to nav šaubu. Sevišķi asus piemērs, man liekas, Kariņa domāšanā, izpratnē pa pasauli, ir visi tā pareksa afēra, kad Latvija tika iedzīta dziļā krīzē, tur no Latvijas tika nozakts kaut kur aptuveni 1 miljārds eiro. Viņš pirms tam bija ekonomikas ministrs, viņam bija saistība ar visu to, viņš apzināti tur pievēra acis, jo viņš pats no tā guva labumu ar lielu varbūtību. Un tāpēc Latvija iedzina dziļā krīze. Latvijā bija milzīgs posts, bija pat kaut kādi masu protesti. Viņam kaut kas par to notika? Nē. Viņš mazliet pagulēja zem radara, uzturējās zem radara, mazliet nogāja nos no aktīvās politikas. Un tad atkal žļūkts jau Eiropā iekšā. Tā kā, nu, man liekas, kaut kā uz cevišķi uz pareks fona, tas ir vienkārši neloģiski, ka tagad pa šito visu satraucas. Ka tagad tā ir tāda liela padarīšana. Vienotība. Un tieši Krišjāns Kariņš agrā ir vārījis pulka lielākas ziepes. Un ar to arī ir ticis cauri sveika. Ja cilvēks ar kaut kādu rīcību tiek cauri un par šo rīcību beigās vēl tiek apbalvots, protams, ka viņam smadzenēs rodas pozitīva asociācija. Viņš, protams, mēģinās to atkārtot. Un tieši tas pats ir noticis arī ar Krišjānu Kariņu. Viņš apzināti darīja ļaunu valstī, viņš nodeva valsti, veicināja Krievu oligarhu ietekmi, veicināja Krievu banku uzdzīvi, pēc tam iedzina Latviju dziļā krīzē. Vai viņš par to tika apbalvots? Nu, bet protams, viņam jau arī kaut kas atripoja no tā visa.
Cik to viņš, protams, slēpjas, bet nebūs tā, ka viņš pa visām šīm nekrietnībām ir izgājis cauri tukšā un ļāva tikai citiem paņemt. Viņam, protams, arī tika kaut kas. Un tad cilvēkiem viņš iepatikās. Viņš kļuva par premjeru, pastrādāja, kā saka, pirmajā Kariņa kabinetā. Tur bija visādas Covid afēras, viss kaut kas. Tā arī dažādas korupcijas schēmas, kas nebija saistītas ar Covid. Un, ja es runāju par Covid afērām, tad es runāju par to, kā tika tās naudas dalītas, kā tika kontrolēts, kur tās Covid naudas iet. Ka tika iepirkts par dārgo tās vakcīnas, ja, kuras, manuprāt, vajadzēja. Un es arī ņēmu viņas, bet viņas varēja lētāk nopirkt. Viņas varēja lētāk nopirkt un sakarīgāk, bet mēs pirkām caur kaut kādiem kreisajiem galiem. Tas pats arī ar tām maskām pirms tam. Tas jau viss tā aizmirst. Klasiska vienotības politikas īstenošana. Ja taisa, tad taisa tā, kā arī sev atribu. Pilnīgi loģiski, pilnīgi stabils variants. Viņš redz, ka viņš ar to tiek cauri, ka Latvijai tiešām tiek nodarīts miljonos liels kaitējums. Cilvēkiem tas iepatīkas, cilvēki viņu pat saredz vēl pozitīvāk, viņš kļūst populārāks. Un tad, protams, tas ir tikai un vienīgi loģiski no viņa perspektīvas paņemt vēl sev privātās lidmašīnas. Vēl nokačāt sev blakus kaut kādu naudu, lai uzdzīvotu vairāk. Tāds pusmiljons kaitējums valstī, tas ir pupu mīzes uz citu vienotības noziegumu fona. Un attiecīgi satraukums tur ir liels. Paldies, ka skatījāties!